man uzdāvināja šādu te no metāla stieplītēm izveidotu koku, kuru var arī ieslēgt, un tad viņam parādās augļi, kad padod elektrību. Parādās auglīši, kas atgādina Bībeles patiesību, ka koku pazīst pēc viņa augļiem. Un šis ir laiks, kad cilvēki ir zemes piediena, un kad tā īpaši var pamanīt, kas ir patiesībā cilvēkā iekšā, cik viņš ir stiprs. Augļi, tas ir cilvēka darbi. Mums nebūtu tik daudz jāklausās, ko cilvēks runā, bet gan kā viņš rīkojas, un ir īpaši dažādās krīzes situācijās. Tas arī parāda cilvēka patieso būtību. Stipri cilvēki šajā laikā kļūst vēl stiprāki, vāji cilvēki kļūst vēl vājāk. Un viss ir atkarīgs no tā, kāda ir viņa dzīves pozīcija. Stāvēt par savām vērtībām vai tomēr iet uz kompromisu. Es dzirdēju nesen tādu interesantu, kas pilnībā atbilst manai filozofijai, ka salauztie cilvēki ienīst visvairāk nevis tos, kas viņus salauza, bet tos, kas joprojām ir nesalausti. Esi nesalausts. Esi koks ar augļiem, kuru var pazīt, kurš stāv stipri un lēš sakras.